Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Jāņa evaņģēlijā, 1. Nodaļā, no 19. Līdz 28. Pantam. Šī ir Jāņa liecība, kad jūdi no Jeruzālemes sūtīja pie viņa priesterus un levītus, lai viņam jautātu: kas tu esi? Viņš stingri apliecināja: es neesmu Kristus. Tad tie viņam jautāja: kas tad? Vai tu esi Ēlija? Bet viņš sacīja: es tas neesmu. Vai tu esi pravietis? Viņš atbildēja: nē. Tad tie viņam jautāja: kas tu esi? Lai varam atbildēt tiem, kas mūs sūtījuši. Ko tu pats saki par sevi? Viņš teica: es esmu saucēja balss tuksnesī, dariet līdzenu ceļu Kungam. Kā pravietis Jesaja sacījis, bija atsūtīti arī farizēji, un tie jautāja viņam: kādēļ tad tu kristī, ja tu neesi ne Kristus, ne Ēlija, ne pravietis? Jānis viņiem atbildēja: es kristīju ūdenī, bet jūsu vidū stāv kāds, ko jūs nepazīstat. Viņš, kas ir pirms manis, nāk pēc manis. Viņam es neesmu cienīgs atraisīt sandaļu siksnas. Tas notika Betānijā, viņpus Jordānas, kur Jānis kristīja. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem. Jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Kādā populāra zinātniskā rakstā ir apgalvots, ka cilvēka smadzenes un apziņa ir sava veida minējamā mašīna, kuras uzdevums ir palīdzēt mūsu fiziskajam ķermenim orientēties un izdzīvot apkārtējā vidē. Smadzenēs, kas ir ievietotas slēgtā vidē galvaskausā un patiešo ar ārpasauli nesaskars, tur nonāk dažādi informācijas impulsi, kurus uztver mūsu maņas. Redze, dzirde, garša, smarža un tauste, un apziņa nepārtraukti šos impulsus saņemot, mēģina uzminēt un interpretēt, ar ko tad šoreiz mans ķermenis ir sastapies, ar ko viņam ir darīšana, kā vislabāk reaģēt, ko darīt, lai izdzīvotu. Viena daļa uztvers un domāšanas trafareti mūsos jau ir kopš dzimšanas. Citus mēs pamanāmies attīstīt dzīves laikā. Taču, lai cik izsmalcināti būtu mūsu rīcībā esošie izziņas un izvērtēšanas instrumenti, jautājums visu laiku ir viens un tas pats. Kas ir manā priekšā? Ko ar to iesākt? Tad lūk, man liekas, ka apmēram tāda bija arī Jeruzālemes politisko vadītāju un reliģiskās elites reakcija uz Jāņa Kristītāja parādīšanos viņu redzeslokā. Kas tas tāds? Ko mums tagad ar to visu darīt? Kādu laiku mēģinājuši saprast un izkalkulēt, kā tad Jāņa radikālā runāšana un viņa darbošanās apdraud vai veicina viņu izdzīvošanu, viņa beigās nolēma sūtīt pie viņa delegāciju. Atnākušie pārstāvi uzdeva visloģiskāko un vienlaikus visbūtiskāko jautājumu, kādu vien mūsu minējamā mašīna, respektīvi apziņa, spēja izdomāt un nokomunicēt. Kas tu esi? Kā mums tevi klasificēt? Pa kādiem plauktiņiem
mums tevi salikt? Mums taču jāzina, kā reaģēt, kā rīkoties tālāk. Protams, šis jaunās derības stāsts nav tikai par atsevišķu sabiedrības grupu vai indivīdu bioloģisko izdzīvošanu. Šis drīzāk ir stāsts par cilvēku identitāti, par identitāti kā tādu. Jā, kas mēs esam? Ko nozīmē būt cilvēkam? Kas definē, kas nosaka mūsu cilvēcību? Kas ir mūsu identitātes komponentes, kritēriji, orientieri? Kādēļ mēs domājam, runājam, rīkojamies tā, kā mēs to darām? Kas mūs iedvesmo? Kas virza? Kas ir mūsu būtība? Kas tu esi? Priesteri un levīti jautāja Jānim Kristītājam. Un es uzdrošināšos apgalvot, ka Jāņa mēģinājumos atbildēt un jautātāju mēģinājumos saprast, mums atklājas kāds būtisks ceļš. Kāds ceļš, pa kuru ejot, mēs pamazām tuvosimies, manuprāt, nozīmīgai atziņai par savu patieso būtību. Kas tu esi? Un zīmīgi, bet Jānis iesāk ar to, kas viņš nav. Es neesmu Kristus, neesmu Ēlija, neesmu pravietis. Mēs zinām, viena no pirmajām stadijām identitātes veidošanās procesā ir pakāpeniski pieaugošā izjūta, ka es un apkārtējā pasaule nav gluži viens un tas pats. Mazajam bērnam sākotnējā pasaule, protams, ir viņa mamma, un kādu laiku tā arī paliek. Viņš neizjūt atšķirību starp sevi, mammu, tēti un visu pārējo. Viss ir viens. Bet lēnām un pamazām viņā veidojas apjausma, ka es tomēr esmu kaut kas atšķirīgs. Lai gan vēl ilgi būs grūti pateikt, kas tieši es esmu, un nereti tam ir vajadzīga visa dzīve, sākumā vieglāk ir pateikt, kas es neesmu, kas man nepatīk, ko es negribu. Un tas ir svarīgi. Apzināties to, kas es neesmu un negribu būt, ir pirmais nozīmīgais solis personības izaugsmē. Daudz pieaugušie šo posmu savā attīstībā tā arī nebūt nav līdz galam izdzīvojuši un savas aizsardzības robežas nebūt nav nostiprinājuši. Es neesmu. Taču man ir aizdomas, ka Jānis šeit nepauž tādu divgadnieka atziņu. Jānis nav krēsls, Jānis nav minka, Jānis nav Ēlija, Jānis nav pravietis. Man liekas, viņš šeit pasaka kaut ko būtiskāku. Proti, cilvēka identitāte nav tikai vārds un ar to saistītais fiziskais ķermenis. Cilvēka identitāte nav tikai viņa vārds un ar to saistītais fiziskais ķermenis. Pamanīsim, ka paša Jāņa Kristītāja situācija tajā mirklī bija visai unikāla. Priesteri un levīti bija gatavi viņam piešķirt jebkuru identitāti, jebkuru vārdu. Viņi bija gatavi noticēt arī tam, ja viņš teiktu, es esmu Mesija, es esmu Ēlija, es esmu Mozus. Šis nepazīstamais kamieļa vilnas drēbēs tērpies vīrs jautātājiem bija kā tāda tīra matrica. Ko nu tur ierakstīs iekšā, tas arī būs. Taču Jānis ir godīgs. Viņš ir godīgs gan tādā ikdienišķā, gan arī filozofiskā nozīmē. Es neesmu Ēlija.
ir sajūta, ka viņš pat būtu gatavs teikt, es neesmu arī Jānis. Jo, redziet, lai gan tas ir diezgan ērts veids, kā mēs varam atšķirt cilvēkus viena no otra. Taču konkrētais cilvēks ir kaut kas vairāk par ķermeni, kaut kas vairāk ar viņu asociēto vārdu. Es esmu, vienā brīdī Jānis tomēr turpina, es esmu balss. Es esmu saucēja balss. Nav svarīgi, kāds ir mans vārds. Nav būtiski, kā es izskatos. Manu identitāti nosaka mans aicinājums. Mans specifiskais, unikālais pienesums. Katram cilvēkam tāds ir. Katram cilvēkam ir balss. Šī vārda plašākā nozīme. Katram ir savs vēstījums un savs neatkārtojamais pienesums šajā pasaulē. Kas ir manējais? Par ko es iestājos? Par ko es esmu gatavs pacelt savu balsi? Par ko es esmu gatavs atdot savu balsi? Pirmā psalma vārdiem runājot, varbūt es ar savu balsi lieliski iekļaujos aprunātāju un paļātāju pulkā. Varbūt savu balsi esmu pievienojis lielās piekdienas krustā sitēju pūlim. Bet varbūt lietoju savu balsi, lai visdažādākos veidos paustu Dieva mīlestības un piedošanas vēsti. Kaut kur tā mana balss neizbēgami izskan. Kaut kādu vēstījumu tā noteikti satur. Vai es vispār apzinos, ka man ir balss, ka tai ir sava vērtība, ka tai ir sava ietekme. Pat ja kādi grib man iestāstīt, ka tā neko nenozīmē, tai vispār nav jēgas. Jānis Kristītājs bija viena šāda balss, kurai bija viens konkrēts uzdevums – dariet līdzenu ceļu kungam. Un Jānis savam uzdevumam palika uzticīgs. Tas bija viņa īpašais pienesums. Tādēļ savas identitātes meklējumos tas ir ļoti nozīmīgs jautājums. Kas ir mana balss? Kas ir mans vēstījums, ko paužu līdz cilvēkiem? Izskatās, ka neviens no jautātājiem šādu Jāņa Kristītāju pašidentitātes formulējumu nebija gaidījis. Iestājās zināms apjukums. Balss, tu saki. Ko tad tu kristī, ja tu neesi pravietis? Kā balss var kristīt cilvēkus? Cilvēkus parasti krista pravieši. Runā kā tāds jocīgs. Izskatās, ka priesteru un farizēju minējamā mašīna jeb apziņa bija iestatīta ļoti šaurā diapazonā. Tā atpazina un spēja interpretēt vien ļoti primitīvus ienākošos signālus. Sastaptie cilvēki tika dalīti pēc vienkāršas klasifikācijas – mūsējais vai svešais, sabiedrotais vai apdraudējums. Bet to savukārt atpazina pēc noteiktām klišejiskām frāzēm vai kādām klišejiskām darbībām. Jāņa aicinājums raudzīties uz dzīvi un cilvēku identitāti plašāk, smalkāk, palika nesadzirdēts un nesaprasts. Taču Jānis gāja vēl tālāk. Cilvēka patieso būtība nenosaka viņa ārējais izskats, ķermenim piekabinātais vārds,
pat ne cilvēka specifiskās funkcijas un rīcība. Es kristīju ūdenī, bet jūsu vidū stāv kāds, ko jūs nepazīstat. Viņš, kas ir pirms manis, nāk pēc manis. Viņam es neesmu cienīgs atraisīt sandaļu siksnas. Jānis it kā saka, jā, man ir mans konkrētais uzdevums, mans vēstījums, mana balss. Es darbojos saskaņā ar savu pārliecību un nav svarīgi, kā mani sauc un kā es izskatos. Bet ja jūs patiešām gribat saprast, kas es esmu, ja jūs patiešām gribat saprast, kas esat jūs paši, tad padomājiet par šo. Jūsu vidū stāv kāds, ko jūs nepazīstat. Tā ir mūsu patiesā identitāte. To nozīmē būt cilvēkam. Tajā skaitā Jānim Kristītājam, Ēlijam vai pravietim. Jūsu vidū, starp jums. Interesanti, jaunajā derībā ir minētas vairākas situācijas, kad kaut kas tiek nolikts vai atrodas kaut kā vidū. Turklāt šajos aprakstītajos ļoti dažādajos notikumos var ieraudzīt kādu kopsakarību. Daži piemēri. Reiz Jēzus paaicināja mazu bērnu un nostatījis viņu vidū sacīja. Es jums saku, patiesi, ja jūs nemaināties un netopat kā bērniņi, jūs neieiesiet debesu valstībā. Citā reizē Jēzus stāstīja līdzību par sēklu, kas sējot iekrita dažādās augsnēs. Viena daļa, atceramies, krita starp ērkšķiem, un ērkšķi reizē augdami to nomāca. Vēl Jēzus mācekļiem stāstīja un sacīja, ka sūtīšot viņus kā avis vilku vidū. Un tad vēl arī gadījums ar mācekļu laivu jūras vidū vēja, stiprā vēja laikā. Nemaz nerunājot par brīdi, kurā Jēzus tiek piesists krustā, pa vidu starp diviem noziedzniekiem. Tur vidū. Kas visiem šiem it kā nesaistītajiem notikumiem ir kopīgs? Trauslums. Ievainojamība, dzīvība, potenciāls, cerība, citādība. Visu šos minētos notikumus raksturo lielais kontrasts starp skarbo destruktīvo vidi, kurā piepeši parādās, tiek parādīts, ienāk. Vai tiek ielikts kaut kas trausls, nepiemērots, kaut kas bez šķietamām izredzēm izdzīvot. Āvis starp vilkiem, grauds starp ērkšķiem, laiva jūras vētrā. Cik lielas ir iespējas? Praktiski nav. Jānotiek brīnumam. Un brīnums notiek. Brīnums nevis kā izolēts notikums, kas pārkāpj dabā pastāvošās likumsakarības, bet brīnums kā neatņemama esības sastāvdaļa. Tās dziļākā patiesā būtība. Tāds pamatkods, kas ir ieprogrammēts esības pamatos.
brīnumaina, neatceļama, nenovēršama virzība, mērķtiecība uz dzīvību, uz attīstību, uz izaugsmu. Visur tur, tajos brīžos, kad liekas viss pagalam, nav, nebūs, nekad. Skat, tas trauslais, nepiemērotais, šķietami nolemtais, turpina būt, turpina augt, un beigās vēl nes augļus. Kas ir cilvēks? Šāds brīnums. Kas ir dzīve? Šāds brīnums. Kas ir mūsu uzdevums un aicinājums? Šo brīnumu pamanīt, atpazīt, par to iestāties. Brīnumu, kuru tik skaidri iemiesoja, nesa sevī un īstenoja pasaulē Kristus pats. Mūsu vidū ir kaut kas, ko mēs vēl līdz galam nemaz nepazīstam. Nu, ja nu fragmentāri, nu, ja nu uz mirklīšiem. Dzīvības un mīlestības potenciāls. Vislabāk kļūst redzams, visakūtāk tiek izjusts vētru, ērkšķu un citu apdraudējumu vidū. Dzīvības un mīlestības potenciāls. Kā toreiz, nedēļas pirmās dienas vakarā, kad mācekļi baidīdamies no jūdiem bija sapulcējušies aiz aizslēgtām durvīm, atnāca Jēzus un nostājies viņu vidū, sacīja: miers jums. Bet arī brīžos un vietās, kur divi vai trīs ir sapulcējušies manā vārdā, tur arī es esmu viņu vidū. Citiem vārdiem sakot, kad uzdrīkstamies ticēt, cerēt, mīlēt, kad uzdrīkstamies dzīvot, augt, pilnveidoties, īstenot sevī ielikto potenciālu, lai ko domātu citi, lai kā tiktu vērtētas izredzes. Mēs dzīvojam un esam pateicīgi par šo brīnumu, jo mēs paši esam šī brīnuma izpausme. Trauslums, ievainojamība, dzīvība, potenciāls, cerība, dažādība. Āmen.